Uz doto brīdi pagaidām situācija ir mierīga, nav tā kā Lietuvā, jā. Mums iesakņi nav konstatēts neviens pārkāpuma gadījums, jā, kas ir saistīts arī nelegālu imigrāciju. Jā. Situācija ir prognozējama, stabila, jā, it kā pēc novērojumiem. Jā, Baltkrievijas pusi norikuma skaisti viņš nesamazinājas, jā, bet arī varam pateikt, ka uz doto brīdi pēc novērojumiem, jā, Baltkrievu robežsargu skaits ir palielinās. Jā, nu tas ir saistīts vairāk viņiem ar to saimniecisko darbību, jā. Bet arī nu, norīkojumi patruļas arī viņam katru dienu ir novērojamas. Jā, uz robežas nevaram pateikt, kā uz robežas nav kaimiņu pusi, nav nevienas patruļas un viņi nesargā to robežu. Jā. Tieši tā, tā ir otrā reize un salīdzinoši ar pirmo, tas mums bija izaicinājums, kā nekā pirmā reize, bet pieredze, kas bija sakrata no pirmās reizes priekš šī uzdevuma, ir praktiski ne ar ko neaškirās, un zemesargi ir gatavi, gan arī profesionāli karavīri, un tas mums iedeva jau tādu kā ievadu, lai veiksmīgāk izpildīju šo uzdevumu. Zemesardze jau arī iepriekš ar robežsardzi ir kopēja sadarbība ir notikusi, un visi šāda veida pasākumi tikai un vienīgi to var stiprināt, kopējo sadarbību, tāda kā vairāk arī savā starpā sadraudzējas, viens otru vairāk iepazīst, un tāda kā tāds draudzīgāk un viens otru vairāk atbalstoši ar vien vairāk paliek. Principā mēs izejam visu tas, kas robežsargam, kas tad, mūs sadalā pa pāriem, viens robežsargs, viens zemesargs, un mēs pildam robežsarga tādā kā virsvadībā visus tos uzdevumus, kas būtu arī robežsargam jādara. Tur jāskatās kaut kādas pēdas, kaut kas aizdomīgs, kaut kādi priekšmeti, vai uz kaut kādiem posteņiem cilvēkus stādināt, pārbaudīt. Viss tas paskaršas robežsargam. Principā, kā tur jau arī vietējie smējās, nu jau jūs droši varat nākt uz robežu, jo jau tā pirmā apmācība galvenā ir iziete jau. Viss plus mīnus tur skaidrs, kas tur būtu jādara.